Re, viss ēters ir te! 9. maijs pagājis, bet šogad tas nevien ticis gaidīts ar lielākām bažām kā citkārt, bet arī atklājis daudz netīkamāku ainu par mūsu sabiedrības sašķeltību. Un frāze integrācijas politika ir izgāzusies. Dažādos citātos turpina izskanēt arvien biežāk. Ko šogad 9. maijs atklājis par Krievijas uzvaras dienas nozīmi Ukrainā notiekošā karagaitā un ko par mūsu pašu Latvijas sabiedrību? Uz interviju mums šorīt ir NATO Stratkom izcilības centra direktors Jānis Sārts. Labrīt! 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 Sākt, es gribētu tomēr ar vienu vakardienas arī karsto ziņu aktualitāti par NATO paplašināšanos. Mēs uzzinājām, ka Somijā ir nolemts sniegt pieteikumu par iestāšanos NATO. Jau šajā nedēļā tas varētu notikt arī Zviedrija. Tik aktīvi gan neizsakās, taču arī valdošās partijas atbalsts visai jūtams. Ko tas mainītu mūsu reģionā, kā jūs teiktu, vispār šajā, nu, šajā situācijā tas tā notiek? Nu, tas uzlabot mūsu drošību. Veseli virkni jautājumi, par ko jau daļa sabiedrības ir kļuvuši paši par ekspertiem, tā kā Suvalku koridors un citi, principā būtu daudz mazāk svarīgi, jo Baltijas jūra kļūtu par principā iekšējo NATO jūru, un līdz ar to, nu, teiksim tā, mūsu kā valstu drošība noteikti palielinātos, un arī domāju stabilitāte reģionā kā tāda, jo, nu, tie riski un iespējas Krievijai šeit kaut kā destabilizēt situāciju samazinātos. Bet ir kaut kāds pamats domāt, ka Ziemeļvalstīm pārliecība par savu drošību, par savu aizsardzību būtu kā saļodzījusies? Vai tomēr tas... Nu, viņi acīm redzami, nu, es, protams, ilgus gadus esmu strādājis gan ar Zviedrijas, gan ar Somijas pārstāvjiem, un viņi principā balstīja savu to drošību uz to, ka esot Eiropas Savienības dalība valstīm, nu, tāpat kāds atnāks palīgā, ja nu būs tāda situācija. Turklāt, nu, viņi bija viena no tiem, kas tā īsti līdz galam neticēja, ka Krievija uz tādiem darbiem ir spējīga, un šie abi pieņēmumi, tātad Krievija ir spējīga uz tādiem darbiem uzbrukt savām kaimiņu valstīm bez iemesla. Otrs redzēja, acīm redzām, ka ja valsts nav dalība valsts, tad šī te, nu, garantija nav. Un bez garantijām atsevišķās situācijās, kā Ukrainas situācijā, nu, NATO nestrādā šādā veidā. Un līdz ar to tika izdarīta secinājuma, acīm redzot iekšēji, ka šī dalība ir svarīga, jo tā dod patiesas garantijas, un tās vienīgās ir tās, kas reālā lielā krīzē tiešām darbojās. Mm-hmm. Tagad runājot par aizvadītās nedēļas notikumiem, tepat Latvijā, jūsu vērtējumā, kad valsts apdraudējums bija lielāks, nu, tie riski 9. vai 10. maijā vai faktiski šobrīd, kad mēs esam ieraudzījuši to ainu jau pēc tam? Nu, tas, kad mēs kaut ko ieraugam, pašu apdraudējumu nemaina. Tātad viņš ir bijis visu laiku, un šeit varbūt tas, kas ir mainījies, ir, ka ir tā sabiedrības temperatūras dinamika no abām pusēm pacēlusies uz augšu. Bet šeit es domāju, tiešām vairs nav tas laiks, kā, nu, mēs bieži vien iepriekšējos gadus, pat desmitus, esam mēģinājuši tādā veidā tā kā samierināties un tā. Un es jau atkārtot un atkārtot saku, kaut kādas samierināšanas iespēja tikai tad, ja mēs ļoti strikti vēršamies pret tiem, ko mēs varam nosaukt par putinistiem mūsu pašu sabiedrībā. Un kā mēs redzējām, ir zināma pietiekams skaļa sabiedrības daļa, kas neskatoties to, kas notiek Ukrainā, jo projām skaļi ir gatava atbalstīt to, kas notiek, ko Krievija dara Ukrainā. Un, nu, pret šādiem cilvēkiem, acīm redzot, nu, mēs nevaram izraidīt toleranci. Bet kur tad ir tā atslēga virzoties uz priekšu šajā, kā es piemanīju, arī ievadā integrācijas jautājumā, kas, nu, acīm redzot, mēs secinām vai sākam secināt, ka ne visus var uz kaut kādas bāzes iekļaut sabiedrībā, ka, nu, tad kā viņam vienkārši ir pēc nacionālo, nu, politiķu tēzēm jāparāda ceļš? Divas atslēgas. Es domāju, divas atslēgas, un viņas abas nav tūlītējas un uzreiz, jo cilvēku, nu, teiksim, tā identitāte un pasaules redzējumu uzreiz nevar izmainīt. Bet es redzu divas atslēgas – izglītības sistēma un informācijas telpa. Un šeit, teiksim, veicot nepieciešamos darbus, tiešām panākot, ka tāda pamata informācija no Krievijas kara propagandas šeit nav pieejama, ir viens, kas ir darāms darbs, un it kā viss aizliegts un tā tālāk, bet, nu, mēs redzam arī 10. maijā, ka tas, principā, cilvēki tiek pie tā klāt. Un tur jādomā, teiksim, detalizēti, kādas ir tie soļi, ko tur darīt, lai tiešām
Viņi arī netiktu, ja ir tā nolemts. Otrs ir, nu, mēs redzam, ka izglītības sistēmā joprojām nu, ir tā divu pasauļu uztver ražošana, atražošana. Ne visur, kur ir krievu skolas, protams, tas notiek, bet no acīm redzam, ir vietas, kur tas tā ir. Un ar šo jautājumu, manuprāt, jāķerās klāt, jo nu, mēs redzam, ir cits pasaulē valsts, kur šīs integrācija tiešām var notikt pietiekami veiksmīgi, tāpat ASV un tā tālāk. Līdz ar to nu, nevajag nu, nolaist rokas, bet nu, tūlītē risinājumu šeit nav. Jā, es tieši gribēju jautāt jūsu prognozes par to, cik ilgu laiku tas var prasīt, jo droši vien ir kaut kāda paudze, nu, kuru vairs mēs nevaram pārliecināt, izmācīt, jā, uz ko mums vispār skatīties. Jā, nu, es negribētu teikt, ka visi 30 gadi ir palaisti vējā. Mēs tomēr runājam par diezgan nopietnu daļu sabiedrības, kas varbūt mājās izmanto krievu valodu, bet nu, principā ir Latvijas patrioti. Un tādā ziņā nu, es šeit arī neuzskatītu šo, kā daudz saka, šis ir etnisks konflikts, muļķības. Mm-hmm. Tas ir pasaules uztver konflikts, kurā, nu, teiksim, vienā pusē ir cilvēki, kas redz pasauli Putina acīm un protams, tie nu, līdzpilsoņi, kas principā potenciāli bīstam. Taču tajā pašā laikā mēs nevaram noliekt to, ka to pārvērst vai pavērst par etnisku konfliktu nelabvēlīgas valstis ir ieinteresētas, acīm redzot. Vai ne? Un vēl šajā situācijā varam sagaidīt, ka šis naratīvs par etnisko vai apspiešanu vai par neizdevušās valstis, kā mēs zinām, failed state vai ne, kas Latvijas virzienā tiek adresēts, šis kampaņa varētu šobrīd intensificēties no Krievijas puses? Mm. Teiksim, nosacīt. Protams, Krievijai es jau vairāk kārt es teicu, šobrīd spēka liekam, tā teikt, konfliktam nav. Nu, es nedomāju militāri, bet arī citā veidā. Bet, protams, ja šeit būs dinamika attīstīsies, viņi to eksploatēs, izmantos, to mēs redzēsim arī viņi dažādās, tie varēs apstīties televīzijās un citās vietās. Bet es no tā netaisītu lielu lietu, jo, kā atcerieties, mums te varēja būt pilnīgs miers un pēkšņi mūsu Krievijas televīzijā pataisīja par pēdējiem fašistiem. Līdz ar to, nu, šajā ziņā nu, tā bailes no tā, ko tik Krievija varētu pateikt vai izdarīt, jāmet malā un jārīkojās tā, kā mēs uzskatām pa pareizi un kas ir arī racionāli, nu, teiksim, lai nākotnē mums būtu nu, spēcīga sabiedrība. Ja, primāri domājot par sevi, nevis par to, ko citi varētu pateikt par mums. Ja. Par pašu Ukrainu, protams, arī jāvaicā, karš tur turpinās, diemžēl. Kā jūs skatāties uz pēdējā laika tādiem pavērsieniem gan informatīvās karošanas frontē, gan arī nu, tajos notikumos, kas pašlaik notiek, teiksim, pie Harkivas tie panākumi, kas izskan Ukrainas armijā, ir būtiski, nu, citās frontēs atkal netik ļoti, bet ielikstīs, protams. Ne, nu, es domāju, tā Harkivā tiešām iniciatīva Ukraiņa pārņēmuši, teiksim, pie Donbass, Lugans, Krievija, principā, sāk zaudēt iniciatīvu. Tā kā abās jomās nu, ir tā kā pozitīvas ziņas. Protams, rietumu ekipējums nāk arvien tālāk. Tas, kas notiek reāli ar Krievijas spēkiem, kur dažādas vienības ļoti, ļoti atšķirīgas tiek integrētas, norāda, ka viņiem tiešām lielas problēmas ir. Šeit mēs redzam arī Azovstaļas rūpnīcas. Nu, es jau esmu vairāk kārt teicis, ka tā ir mūsu laika termopīles ar droši vien līdzīgu arī likteni. Bet kopumā es domāju, es jūtos optimistisks par to, kas tur notiek. Un par Krievijas iekšieni, diemžēl, joprojām Kremļa kara propaganda strādā. Bet tas, kas ir interesanti, ka arvien vairāk un vairāk cilvēku Krievijā runā par Putina veselības stāvokli, un es nedomāju, šeit mums būtu jāspekulē par to, kas tur viņam ir vai nav. Bet vien tas, ka cilvēki tīpaši elitē par to runā, nu, tas maina, manuprāt, to iekšējo dinamiku un to, kā cilvēki plāno savu rīcību tuvākā laikā. Jo, ja viņi saprot, ka, jeb domā, pareizāk sakot, ka Putins varētu šeit vairs kādu laiku nebūt, pēc kādu laiku nebūt, tad nu, tie lēmumi būs savādāk nekā tad, ja viņi uzskata, ka Putins būs vēl nu, pāris desmit gadus ar viņiem. Citādāk, bet vai labvēlīgāki notiekošiem Ukrainā un attiecībā uz austrumu? Es domāju, ka tas nozīmē labvēlīgāku, nu, teiksim, ne teikt Ukrainas, bet nu, tā loģika liktu domāt, ka mēģināt tad kaut kā risināt šo situāciju savādāk. Bet nu, šeit ar šīm prognozēm jābūt piesardzīgiem,
Vienīgais tas, ka mēs redzam, ka ir kaut kāds pozitīva dinamika, ka cilvēku uztver par to, cik iespējami ilgstoši esošā varas vertikāli sāk nedaudz šķobīties. Varbūt sarunas noslēgumā mazu, nezinu, ceļu vārdu varbūt tādu, kas šobrīd ir Latvijas sabiedrībai svarīgākais tā paša 9. 10. Māja kontekstā, arī Latvijas politiķiem tajā skaitā, skatoties jau uz vēlēšanām, šodien sāksies, kas notiek Latvijā speciāli izlaiduma sērija, kā tam visam pieiet, lai nevis piemestu pagali vēl tai liesmiņai, kas varbūt mums negribot mums ir piešķīlusies, bet mēģinātu to tādā veselīgā, racionālā gultnē virzīt. Nu, es varētu novēlēt domāt strateģiski, domāt ilgtermiņā. Es saprotu bieži vien, kad vēlēšanas ir deg un galā, tas ir grūti, bet nu, viena lieta, ko mums jāsaprot no esošās situācijas, ka nedz bieži vien mēs šeit Latvijā, nedz arī Eiropā kā tādā, mēs esam spējuši runāt un domāt un rīkoties strateģiski, un tā ir lieta, kas mums beidzot jāsāk kārtīgi darīt. Un ne tikai rakstīt strateģiskus plānus, bet arī rīcībā to realizēt. Un es ceru, ka tas tā notiks viens. Un otrs, labākie lēmumi nāk tad, kad mēs tos pieņemam ar vēsu galvu, nevis karstās emocijās. Un tāpēc es novēlu arī vēsu galvu šajā priekšvēlēšanu periodā.